Re, viss ēters ir te! Bet no nākamās nedēļas braucējiem un gājējiem būs atvērts ielas posms Dzirnavielā, kur notiek Rail Baltica būvdarbi. Taču drīzumā gaidāmi jauni satiksmes ierobežojumi blakus esošajās ielās. Un turpina Madara Līcīte. Dzirnava un Prāgas ielas pārvada demontāžu darbi tiks pabeigti līdz 20. jūnijam. Lai atvērtu ceļu braucējiem un gājējiem, šodien notiek braucamās daļas attīrīšana no būvmateriāliem. No pirmdienas ierastajā maršrutā atkal kursēs sabiedriskais transports. Nākamais darba posms paredz veikt pārvada atbalsta sienas būvdarbus paralēli Lāčplēša ielai, tāpēc atsevišķās naktas stundās iela būs slēgta. Pabeidzot šos darbus un atjaunojot satiksmi, mēs varēsim turpināt darbus Lāčplēša ielā, kur mums ir jādemontē šī te atbalsta, pagaidu atbalsta siena, kas ir jeb rievs siena, kas ir iegramdēta zemē, lai mēs varētu teikt tos atbalsta sienu darbus. Tad mēs tos demontēsim, jo vienkārši valodu izrausim no zemes ārā. Paredzēts ir, ka trīs naktīs mēs vienu ielas pusi un trīs naktīs otru ielas pusi. Taču tautu plašāks satiksmes ierobežojumu gaidām jau jūlijā, kad iepratim stacijai katrā virzienā braucējiem tiks atpēlēta tikai viena josla. Tāpat plānot sākt agrākā tirdzniecības centra Titāniks nojaukšanu. Nākamajā mums plānot ir Gogoļa iela, kur mēs demontēsim daļu no vecā pārvada, bet tā demontāžu darba ir plānoti pa vienu ielas pusi, restīvi mēs pārslēgsim satiksmi pa vienu to tuneli, kas ir pa šodienas vienu brauktuves daļu, savukārt otrā tiks tad ir slēgta, un tur būs tikai divas joslas pa vienai katrā virzienā. Tie būs ilgtermiņi, jo faktiski mēs demontēsim un uzbūvēsim vienu pusi, un pēc tam demontēsim un uzbūvēsim otru pusi. Tas būs vairākā gada. Autotransporta vadītāji un iedzīvotāji aicināti sekot līdzi pilsētvidē izvietotajām norādēm un saulaicīgi saplānot pārvietošanās maršrutu, lai nokļūtu izvēlētajā galamērķī. Madara Līcīte, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.